Jā, kā no vājākā puiša kursā kļūt par olimpisko čempionu, par vīru, kas divas reizes labo pasaules rekordu. Mēs piedāvājam video, un šis ir mans pieteikums manam varbūt nākamajam projektam. Nu, katrā ziņā, ja es taisīšu mākslas filmu par Jāni Lūzi, tad, es domāju, galvenās lomas atveidotājs man jau ir skaidrs. Kastingam pārāk daudz laika nebūs jātērē. Es zinu, ko viņš pats par to teiks. Nu, pagaidām viņš pretendē uz dažām Oskara nominācijām šogad. Nu, uz vienu gan labāko aktieru. Nu, tā jau runā, ka Jānis Lūzis lauza tās meitiņas sirdis Latvijā un ne tikai. Viņš galvenokārt lauza rekordus un cilvēka spēja robežas. Un viņam paveicās savā ziņā dzīvot laikā, kad šķēpmešana un vieglatlētika vispār pasaulē ļoti, ļoti straujiem soļiem gāja uz priekšu. Un viņš, puika no Matkulis, kurš... Sava spīte dēļ iestājās fizkultūras institūtām, jo kāds viņam pateica, ka no viņa šķērmeties nekad nesanāks, nonāca visas pasaules vieglatlētikas galvenā. 18. Februāris, 4. diena, 20.15. Leģenda Jānis Lūzis. Otrā filma, pirmā bija par Uļanu Simjonovu, tagad Jāņu Lūškāru. Savukārt sporta studijā tiekamies tieši pēc nedēļas, nākam pirmdien. Atā!